Un man ir liels gods jūs iepazīstināt ar īsu Latvijas patriotu Raivu Dzintaru. Paldies, Zigūdi. Labdien, mīļie draugi. Es nāku un es aicinu jūs neredzu citas iespējas. Es aicinu jūs atbalstīt vēlēšanās visu Latvijai, atbalstīt Nacionālo apvienību un ne tikai atbalstīt, bet aicināt to darīt savus draugus, savus domviedus, radus, jo es neredzu citu iespēju, kā Latvijas saglabāt. Arī šeit es jūtu, ka te ir maza daļiņa no Latvijas. Un patiesības sakot, ja man jāatbilst jautājumu, kas ir Latvija, tad tā, un es domāju, jūs to vislabāk zināt, tā viennozīmīgi nav tikai teritorija, tā nav valdība, tie nav likumi, tas ir tas, kas ir mūsu sirdīs. Tā ir dvēsele. Tā ir griba, lai Latvija pastāvētu, griba, lai pastāvētu latviešu tauta. Par dzīvu cilvēku mēs varam runāt tad, kad cilvēkam ir gan miesa, gan dvēsele. Ja dvēseles nav, tad tas ir tikai gaļas gabals. Un ar valsti ir līdzīgi. Likumi, cilvēki, teritorija, simboli, iestādes. Tā viss ir tikai miesa. Bet kas tad ir dvēsele? Dvēsele manā skatījumā ir latviskums. Man šķiet ir jautājums par to, vai Latvijai vispār ir jābūt. Jo nav citas Latvijas pastāvēšanas jēgas, kā vien, lai būtu šai dvēselē ietvars un mājas, lai Latvija būtu Latvijas. Vai latviešu tauta vairākās paaudzēs uz priekšu, spēs saglabāt šo dvēseli, spēs saglabāt šo latviskumu. Situācija darba tirgu ir tāda, ka ja tu esi latvietis, zini latviešu valodu, bet nezini krievu valodu, tad tu darba tirgu var būt diskriminētāks nekā tas, kurš zini krievu valodu, bet nezini valsts valodu. Latvieši nonāk diskriminētā stāvoklī. Un ja mēs runājam tiem 100 tūkstošu aizbraucējiem, 200 tūkstošu aizbraucējiem, un mēs redzam potenciālu no mūsu jaunatnes, tie 65%, kas var tikt pakļauši ar diskriminācijai, šobrīd minējuši, 33% Krievu skolu jaunieši ir atzinuši, ka viņi prāt latviešu valodu viņiem dzīvē nemaz nebūs nepieciešama. Faktiski Latvijā vēl 20 gadus pēc neatkarības atjaunošanas turpinās Latvijas pārkrievošana. To daudz baidās atklāt pateikt, bet tas notiek. Ir arī jaunais laiks, kur viens no ietekmīgākiem politiķiem Edgars Jaunups ir ļoti skaidri un gaiši pateicis. Ja vienotībai un Zatle reformu partijai nepietiek ar savām balsīm izveidot valdību, tad trešais partners jāņem kurš? Saskaņas centrs. Un tas ir Edgars Jaunups, kurš ir finanšu gādātājs vienotībai, līdzīgs mājienas dod solīt ābultiņu. Vai varam cerēt uz Zatle reformu partiju? Zatle reformu partijas nostādnēs ir ļoti daudz kopīgā ar mums, gan par naudas ietekmes mazināšanu politikā, gan par pilsoņu iesaistīšanu, bet tā ir latviskuma. Vai latviskuma iet kopā nostāda, ko valdes atlēs ir paudzis, ka Latvijai jābūt bezvīzu režīmam ar Krieviju, vai to, ka netilsoņu bērniem, kas ir dzimuši pēc 90. Gada, automātiski jāpiešķir pilsonību. Zatle reformu partija, un tiemžēl tās lietas, ko daudz nezin, bet tie ir fakti, Zatle reforma partija pateikusi, ka nākamajā saimā te būs viena sarkanā līnija. Tie ir oligarhi, konkrētā ar zaļo zemnieku savienību. Citas sarkanās līnijas nav. Ar saskaņas centru Zatle reforma partija ir gatava sadarboties. Un ja atceramies solīt sāboliņas, nepārprot mūsu mājienas par sarunu, kas tā ir bijusi ar Zatle kungu pirms saimas atlaišanas paziņojumu, tad ir nepārprotams mājienas bijis no valdes Atleri, ka valdībā jāņem saskaņas centrs īpā. Bet runa nav par krieviem. Arī Nacionālās apvienības sarakstā ir krievi. Ir ļoti patriotiski, Latvijas patriots skolotāji Ludmila Sočņeva. Savulaik mūs atbalstīja krievu ārsts, atmodas laika cīnītājs Vilens Topežņikovs. Ir Dmitrijs Mironovs, krievu jaunietis patriotis. Runa nav par krieviem. Runa ir par ideoloģiju, ko pārstāv saskaņas centrs. Ja saskaņas centra Valdele ir Latvijas neatkarības kvēli pretinieki, kas nekad nav nožālojuši savu attieksmi pret Latviju, pret to, ka viņi bija pret neatkarību. Piemēram, Alfreds Rubiks, kurš saskaņas centra valsts loceklis. Tas liecina, ka te nav runa par krieviem, te runa par impērijas pretvalstisku politiku. Ja Jānis Urbanovičs, saskaņas centra vadītājs, pasaka, ka Lindermans un Osipovs, kas vāsts paraksts par divām valsts valodām Latvijā, ir mūsdienu bruņinieki, kur centiens visiem spēkiem un līdzekļiem ir jāatbalsta, tad te runa nav par krieviem. Te runa par pakāpnisku Latvijas neatkarības iznīcināšanu.